liels svētki. Un tie svētki ir tāpēc, ka Rīgas pilsētā ar ļoti, ļoti daudz cilvēku pūlēm ir iekārtot atpūtas vieta, par kuru mēs varam būt lepši. Un ja šāda atpūtas vieta mums Rīgā būtu vairāk un vairāk, mēs arvien vairāk un vairāk lepotos pirmām kārtām paši ar sevi, ar to, ko mēs varam izdarīt šodien. Manuprāt, ir jāsaka vēlreiz liels paldies visiem cilvēkiem, kas ir iesaistīti, lai mēs šo zilo karogu tiešām ar lepnumu varētu nest.